Meklējot papildu naudu valsts budžetā, valdība nolēmusi celt akcīzes nodokli degvielai. Attiecīgi no nākamā gada degvielas cena litrā varētu pieaugt par apmēram 3 centiem, no 2026. Gada vēl tikpat daudz. Taču jau krietni ievērojamākas izmaiņas gaidāmas pēc tam, spēkā stājoties Eiropas līmeņa jaunajiem noteikumiem par ogļskābās gāzes emisiju kvotām. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mums kā degvielas tirgotājiem būs jāpērk CO2 emisiju kvotas. Šobrīd CO2 emisiju kvotas maksā aptuveni 40 līdz 50 eiro par tonu, kas nu, aptuveni nozīmētu aptuveni 15 eiro centu sadārdzinājumu uz vienu degvielas litru. Emisiju kvotu iegādes principu ļoti vienkāršojot, tas realitātē nozīmē vēl vienu nodokli degvielas pircējiem. Tikai šajā gadījumā, piemēram, atšķirībā no akcīzes nodokļa, ko iekasē valsts, nauda aiziet Eiropas Savienībai. Viršu vadītājs norāda, ka aprēķini par aptuveno cenas pieaugumu vēl var mainīties. Tas būs atkarīgs no tā brīža emisijas kvotu cenām. Nozares atbildīgā ministrija prognozē, ka līdz 2030. Gadam šo kvotu cena varētu pieaugt pat uz pusi. Attiecīgi, salīdzinot ar tagadējo cenu, degvielai litrā klāt nāktu ap 30 centiem. Papildus tam paralēli Eiropas Savienība apstiprinājusi arī citu zaļināšanas plānu. Proti no 2030. Gada par obligātu noteiks, ka visām Savienības dalību valstīm degvielā būs jābūt noteiktam atjaunīgās enerģijas apjomam. Latvija šobrīd ieņem godpilno pirmo vietu ar viszemāko atjaunīgās enerģijas īpatsvaru degvielā. Un arī dzen mums ir bijusi tāda nepārāk pozitīva tendence. Mēs 22. Gadā mums bija aptuveni 3%, tad šobrīd mums ir 1,9%. Ja emisiju tirdzniecības sistēmas gadījumā visu iesaistīto pušu viedoklis sakrīt, cena tik tiešām pieaugs, tad saistībā ar atjaunīgās enerģijas piemaisījumu prasībām ne. Klimata un enerģētikas ministrijā uzskata, ka saistībā ar minētajām kvotām biopiemaisījumi ļaus degvielas cenu pat samazināt. Tātad par katru procentu, kas mums ir pieaugts dīzelim, mēs varēsim nemaksāt kvotu. Un tad ir tā diskusija, kas ir lētāk pieaugt citu degvielu klāt vai maksāt nodokli. Pēc pašreizējā plāna Latvija šo 2030. Gadu neplāno gaidīt un pakāpeniski sistēmu varētu ieviest jau no 2027. Gada, lai jau tad sāktu mazināt kvotu maksājumus. Šādai idejai piekrīt arī daļa degvielas tirgotāju. Ja mēs tikai 30. Gadā sāksim pildīt šos plānus, tas būs pirmkārt liels lēciens tajā 30. Gadā, otrkārt mēs 27, 28, 29. Gadā maksāsim par to fosīlo daļu, ko mēs tērējam, bet pilnīgi nerūpēsimies par atjaunojamās degvielas ieviešanu. Taču citu nozares spēlētāju viedoklis atšķiras. Idejai stingri iebilst degvielas tirgotāju asociācijas valdes priekšsēdētājs Ojārs Karčevskis. Nav nepieciešams noteikt ātrākas un plašākas izmaiņas, nekā to paredz Eiropas Savienības direktīva. Tā rakstiski norāda Karčevskis, kurš uzsver, ka neesot pret zaļināšanu, taču neredz iemeslu celt degvielas cenas agrāk nekā tas nepieciešams. Ideju par Latvijas pakāpenisku pāriešanu daļēji atjaunīgās degvielas ieviešanā konceptuāli jau atbalstījusi Saeima. Taču parlamentā par to vēl gaidāmi divi lasījumi. Krišskairs, Reins Brūvels, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.